Baigi interesants kadrs ir tā, kad bobslejā viņi sāk braukt, 4nieks, ja? Viņi visi 4 stumi. Tad pirmais ielēc, kas ir pilots, un pēc tam 3 stūmēji ielēc. Kolosāls kadrs, ka Rumāns neielēc tajās komanās. Tie 3 aizbrauc, un to esi ļoti daudz publicējis. Tas nabaga Rumāns ar guļ uz ledus, tirinās, tas komandas aiziet. Olimpiskās spēles, tas ir tāda, tie ir svētki. Es saprotu, ka apakšā tur ir biznesa projekti un tā tālāk, par to es nerunāju, bet tas ir svētki visiem. Piemēram, kāpēc tādi Kanādas hokejisti spēlē tagad hokeju, ka viņiem ir algas, nezinu, 100-200 miljonu. Viņi pa brīvu spēlē olimpiskās spēlēs, tāpēc, ka viņiem skrūtīm rakstīts Kanāda. Un to nevar atsvērt nevienas sazdaļas. Neviena pasaules čempionāta, Eiropas čempionāta, tā ir tā pats svarīgākais mirklis, gan fotogrāfi. Un fotogrāfi arī var teikt, es biju olimpiādē, cik tev samaksā? Neko jau nesamaksā, bet tu biji olimpiādē. Un tā ir tāda garantijas zīme vai kaut kāds tāds tavu ilgu sasniegums. Jo tie ir tādi svēti, kas tāpēc viņi notiek reizes 4 gados tikai. Es domāju, tie, kas tur startē, tie vienkārši varoņi vienalga, vai viņi pirmie vai pēdējie. Tāpat arī fotogrāfiem. Olimpiskās spēles, tas ir, man laimēs 4 reizes būt, prieks.